Aizvadītā gada laikā Latvijā ievērojami pieaudzis vilku uzbrukumu skaits, kā arī pelēkšu nodarītie postījumi mājlopu ganāmpulkiem. Tādēļ valsts meža dienests nolēms palielināt šo sezonu nomedījamo vilku kvotu. Mednieku ieskatā šāds lēmums ir apsveicams, bet vides aizstāvi mudina meklēt citus veidus, kā pasargāties un sadzīvot ar lielajiem plēsējiem, nepalielinot medīšanas apjomus. Turpina kolēģis Ģirds Virbulis. Vilki kļūst arvien drošāki un barības meklējumos arvien biežāk redzami māju tūmā, liecina šie Jēkabpils puses mednieku uzņemtie kadri. Arī valsts meža dienesta apkopotie dati uzrāda, pērn būtiski pieaudzis vilku uzbrukumu skaits mājlopiem. Kopumā fiksēti 79 šādi gadījumi pretstatā 51 uzbrukumam gadu iepriekš. Nodarīto postījumu skaits pieaudzis pat vairāk kārt. Ja 2021. Gadā vilku uzbrukumos cieta 182 mājlopi, tad pērn jau 490. Šo sezonu pieļauto vilku kvotu 280 dzīvniekus mednieki nomedījuši jau līdz pagājušā gada decembra beigām. Tādēļ valsts meža dienests, ņemot vērā uzbrukumu datus, nolēmis šo kvotu palielināt līdz 300 dzīvniekiem, kas ir sugu aizsardzības plānā pieļaujamais maksimums. Ja viens no uzdevumiem ir limitējot dzīvniekus, ir arī nepieļaut šos te postījumus, mazināt viņus un izvērtējot to, ka populācijas stāvoklis vilku ir stabils, pieauguša tendence, tad nav nekādu apdraudējumu vilku populācijai 20 individu nomedīšanu. Papildus 20 vilku nomedīšana tiks atļauta tikai tajās teritorijās, no kurām saņemtas pārbaudītas ziņas par uzbrukumiem. Biologs Andis Liepa gan pauž bažas, kas šajā gadījumā spēcīgāks bijis mednieku lobijs, nevis rūpes par mājlopiem. Viņa ieskatā vilku postījumus var mazināt arī citā ceļā ar preventīviem pasākumiem. Vilks dabīgā vidē ir jāsaudzē un jādomā par to, lai sakārtot likumdošanu, kas saistīts ar preventīviem pasākumiem lauksaimniekiem. Andis Liepa iesaka Latvijai mācīties no citām Eiropas valstīm, kur lauku atbalsta programmās paredzēts finansējums aizsardzībai pret lielajiem plēsējiem, atbaidīšanas ierīcēm, žogiem, sargsuņiem. Latvijā šādas programmas nav. Biologs arī pieļauj, ka vilku uzbrukuma pieaugums saistāms ar to, ka viņu dabīgā barība, pārneģi, mežos tiek aktīvāk izmedīti. Bet mežu dienests tam nepiekrīt. Novērojama visu šo te galveno pārneģu populāciju, kas ir vilku barība dabiskā pieaugums, varbūt izņemot alni, bet tas ir daudz mazāk svarīgi. Meža cūks, talbriedis, stirnu, arī populācijas ir pieaugums. Latvijas mežos vilku jūtas labi? Ļoti pat labi, es domāju, pārāk pat labi. Vienotu datu par vilku populāciju nav, aprēķini svārstās robežās no 700 līdz 1300 īpatņiem, un pētījumi apstiprina populācijas pieaugumu. Jēkabpils novada mednieks Aivars Liepkalns meža dienesta lēmumu sauc par pamatotu un uzsver. Vilku populācijas kontrole ar medīšanu būs nepieciešama jebkurā gadījumā. Pieļaut, kad vilki sāk izplatīt kašķi, nedod Dievs trakumsargu, vēl kaut ko tādu, vai tas mums ir vajadzīgs? Vai ir vajadzīgs, lai ejot sēņot, ogot, parasts cilvēks baidītos no vilka uzbrukuma? Es domāju, ka nē. Vienlaikus mednieks atzīst. Nākotnē kvotas sadalījums būtu teritoriāli jāpielāgo. Proti teritorijās, kur notikuši uzbrukumi, tā varētu būt lielāka, bet citur mazāka. Ģirds Zvirbulis, Olas Peršavits, Latvijas televīzija.